Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis gada tirgū. Tuk, tuk, labrīt! Ar silti kūpošu rabarberu pīrāgu mājā iebrāžas Ome un Opis. Vai ciemiņus gaidījāt? Ah, puksītim patīk, kad vecvecāki sagādā šādus pārsteigumus. Hei, hei, labrītiņ no rītiņ, arī jums? Viņš priecīgs atņem sveicienu. Pag, pag! Tikai tagad ieraudzīs rabarberu rausi, viltīgi iesāk tētis. Klau, Ome, droši dod to kūku man, es pasargāšu, lai nepazūd. Viņš smīnot saka un jau sniedzas pēc kārotā. Nē, par rabarberu pīrāgu parūpēšos es. Jo, kā mēs visi zinām, tad nekāds labais saldumu sarkstuvis nēsi. Tēti ķircinādama, mamma pārtver gardumu, kamēr vecvecāki jau sēžas pie galda. Krūzītēm šķindot un tikko uzlietajai kafijas smaržai reibinot, pie ežu ģimenes brokastu galda sākas svarīgās pieaugušo sarunas. Pirmām kārtām jau, protams, par to, kāds ārā ir laiks, tad par to, cik bieži jālei tomāti līdz puksītis nenociešas. Nu, bet stāstiet taču, kāpēc jūs tik agri esat ciemos? Vai tiešām atnācāt tāpat vien? O nē, uzjautrināts ir Opis. Agrās viesošanās iemesls ir ļoti nopietns. Šodien ir meleņu ieplakas lielais gada tirgus. Gada kas? Šādu vārdu ežulis dzird pirmo reizi. Nu kā, gada tirgus, puksīt, gada tirgus. Tie ir tādi tirgošanās svētki, kad no malu malām sabrauc dažādi meistari, cepēji un izgudrotāji, vārdu sakot visi, kam ir kas interesants, ko piedāvāt, un tad jau tirgošanās notiek uz nebēdu. Pēc uguntiņām viņa acīs redzams, ka Opis par gada tirgu ir absolūtā sajūsmā. Zini, puksīt, tajos var atrast pašu vellu. Piemēram, pagājušā vasarā Lielmeža gada tirgu es nopirku cukurgailīti, kas bija lielāks par mani pašu, iedomājies. Bet Ome no kāda izgudrotāja nopirka ežu adatu spodrināmo mašīnu. Wow! Šis viss izklausās tik aizraujoši, ka tad, kad Opis aicina viņiem pievienoties arī puksīti, ežulis ir gatavs uz ūsiņu. Bet ir viena svarīga nianse, turpina Opis. Lai gada tirgu izbaudītu pa īstam, kaut kas, ko notirgot, ir jāņem līdzi arī tev pašam. Oj! Paga kā? Nu, te nu ežu, kam sašļūk dūša. Viņš taču nav tirgotājs, viņam ir nērti un godīgi sakot, baili. Es kāpēc par to domājot, vairs pavisam negribas nekur doties. Tu taču nebaidies, puksīti, tirgosimies kopā. Es teiktu, ka paņem līdzi savas vecās ledus slīdas. Tev tāpat tās jau ir palikušas par mazu. Lai arī doma viņu biedē, tomēr Opim atteikt nav iespējams. Un galu galā negribīgs un tramīgs,
tās pašas vecās slīdes pār plecu pārmetis, viņš nonāk gada tirgū. Nu jā, kas te ir par brīnumiem? Visu formu un krāsu darinājumi, kārumi, izgudrojumi un našķi, darbarīki un smukuma lietas. Turklāt tālumā vēl skan lustīga mūzika un kopumā. Ha! Sevišķi opa paklātbūtnē Puksītis jūt, ka lēnām atgūst pārliecību. Mazliet pastaigājuši apkārt, pie kāda amatnieka viņam acīs iekrīt skaista rozā taureņu broša. Tāda, kādas patīk Vāverei Matildei. Ha-ha! Viņš pie sevis nodomā. Par tādu dāvanu gan Matilda priecātos. Bet kamēr viņš tā vēro brošiņu, tās pārdevējs ar interesi uzlūko arī Puksīti. Jauns kungs, cik prasāta par savām slidām? Pēkšņi jautā tas pats brošu pārdevējs. Ežulis no izbīļa paskatās uz opi, bet redzot viņu pamudinoši piemiedzam ar aci, pats sev par pārsteigumu tūliņ arī atbild. Taureņu broša plus divas uzdevumu grāmatas. Pērko! Tūliņ apstiprina kungs, un nu jau Puksītim rokās ir uzdevumu grāmatas un broša Matildei. Ezīša jauns kungs, cik prasāt par uzdevumu grāmatām? Nu jau no muguras klāt ir cits pircējs. Četri zirņu pīrādziņi un leikana. Pērku. Tas ir kaut kas neticams. Tirgošanās izrādās ir pat aizraujoša. Jauns kungs, cik par diviem zirņu pīrādziņiem? Liniālu un krāsojamo zīmuļus lūdzu. Un pats nemanīdams, Puksītis ir kļuvis par tādu pašu gada tirgus apbrīnotāju, kāds ir viņa opis. Galu galā, pēcpusdienā ne opis, ne pats Puksītis nespēja noticēt savām acīm. Uz gada tirgu viņš ežulis ieradās tikai ar vienu slidu pāri, kas viņam bija par mazu, bet prom dodas ar jaunu leikanu mammai, kasti ar kokosriekstu cepumiem tētim, jaunu bilžu enciklopēdiju un skrituļslidām vasarai sev, kā arī taureņu brošu, ko uzdāvināt Matildei. Wow! Laikam jāpiekrīt opim, Puksītis taču ir dzīmis tirgotājs. Vēl viens talants, par ko viņš nemaz nezināja. Jā, un kas vēl interesantāk, ka nekad nebūtu arī uzzinājis, ja nebūtu pārvarējis savas bailes un tomēr devies līdzi opim. Cik forši, ka tā. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi. Saldas tev sapnīšus. Tiksimies rītdien.